NBA komentētājs saka, kids from Latvijā. Nu, un daudzskaitlī. Tas nozīmē puikas no Latvijas, un mums ir labi. Divi puikas Nacionālā basketbola asociācijā, bet sāksim ar Kristapu Porziņu. Galds, protams, mums sāka jau lūst, nokrāmēts. Jāsāk kāpēc? Ir krāmēt nostiņš. Tāpēc, ka... Tu izties pēc tāda paunenes, tas ir tirgotājs. Tirgotājs. Ebreji tirgotājs no Venecijas. Var sakot. Kristaps ir noslēdzis līgumu par kurpēm un izskatās, ja šo sezonu veiksies. Tad viņš, nu pagaidi, nu gribēja teikt žīdu virgotājs. Ja šo sezonu veiksies, tad Kristaps varētu ar kurpu līgumu nopelnīt vairāk nekā ar algas līgumu. Nu, bet tas... Adidas! Crazy Explosive! Es pareizi izrunāju. Un... Nu, tu runā, kā tu gribi. Crazy Explosive! Zilā krāsiņa, tā ir krāsa, kas šobrīd viņam kājas, bet mums te uz galda melnā. Nu tāda izskatās tā kurpa, Valdis teorijas piespēlē. Jā, tā manā laikā būtu baigi labi. Melnā krāsa. Līgums no 3 līdz 6 miljoniem sezonā, 7 gadi. Adidas, tas nozīmē kompānijā, kurā ir Messi, kurā ir Gareth Bales. Kurā bija Kobe Bryant, ja? Nu, bija savu laiku. Dereks Rose, komandas biedrs, joprojām. Hardens. Bārdainais. James. Jā, no Houstons. All Black regbijā, visa komanda. Manchester United, visa komanda. Nu, labi, tur skaidrs. Nu, tak, var sakot, Adidas. Tur nav kaut. Bet zini, kas Adidas? Tu nezini? Nezinu, nē. Nu? Mēs arī sākām ar Adidas. Nu, 80. Gados. A, kas bija 80. Gada? Adidas. Tas bija tāpat kā tagad uzvilkt, es nezinu, zelta kurps. Tā ir. Tādī laikā, jo tad jau mums bija eksperimentālā skaita. Jā, jo tev kurpa sakarā tev varēja kāju nogriezt. Jā. Ieraudzīt tev kaut kur uz ielas tumsā un čau, jā. Atņemt. Un Vefam pirmam bija Forbes Adidas, es vēl atceros. Es atvedu viņus vēl. Skrēkā Ferrari, ja? Eiropā, več Eiropā šāda līguma vēl nav bijis. Šāds līgums tik liels. Nē, bet kas ir līgums? Tu zini, kas ir līgums? Tas no, kas ir līgums? Tā ir reputācija. Tā ir reputācija. Kāpēc tu slēdz līgumus? Tu varētu mazāk pelnīt, teiksim, tā kā Šarapo pieņems. Jā. Viņi jau pelnīja naudu vairāk ar sevīm nekā ar tēlu. Jā, tēlu. Tā kā šeit Kristapam ir... Bet Kristaps gan spēlē, gan veido tēlu. Mums arī ir mazās kurpītas Crazy Explosive galā, tā kā bērni Brīvs ils 101 pro basketbolu. Nu, skaidrs, tur var nopirkt. Tur var nopirkt jau tagad. Tas, ko valkā Kristaps. Savukārt, Valdī, tev uz divanu. Bet es vairāk nespēlēšu, jā. Tev uz divanu, Kauriņš. Es vairāk nespēlēšu. Es jau paskatu. Nē, nu es jau viņus nopirku, bet es vairāk nespēlēšu. Valdi nenovārta. Reku, tev tāds Tauriņš maz. Oh. Un te ir kompānija, kas nu, arī piedalās visā šajā histerijā, ko sauc New York Knicks un Kristaps Porziņš. Tā. Betoli. Krauze. Jā. Krauz valdes priekšētāji, Latvijas izgudrojums, Tauriņš, New York Knicks krāsā, sestais numuriņš, nu tādi var nēsāt, tā var nēsāt. Tev baigi piestāv. Piestāv, protams. Nu, klauna, tu tā kā klaunam. Nu, kāpēc tā kā? Es jau saku vēlreiz, ja? Kāpēc tā kā? Ja? Varbūt es esmu klauns. Nē, bet tur labi, tas kā uz podziņa lietas, uz kur pogu gribi. Labi. Tā, tik tālu pa lupatām. Labi, Valdi, nesaku, ko tu domā. Viņš koncentrējamies, tik tālu pa lupatām. Tagad pie lietas, kas notiek laukumā. Parādām to, kā Kristaps pirmajās spēlēs spēlē. Zvērs. Dzīvnieks. Nē, nu viņiem ir loma. Nu viņiem ir, neskatoties uz to, ka pirmā spēle pēc satura izgāzās. Pret Cavaliers. Pret jā, nē, bet izgāzās taktiski, tāpēc, ka Rose nebija trenējies tur. Nu, vēl īsti nezinu, jauns piecinieks pirmo reizi kopā spēlē. Nu, bet kaut gan ar to viņi labāk iztījās nekā nāca otrais piecinieks. Otrais piecinieks ir katastrofa. Ja? Komanda pilnīgi svaiga, jauna, pilnīgi neiespēlē. Bet otrajā spēlē jau varēja redzēt kontūrs. Ja? Kontūrs tāds, kad, nu, tikai... Nu, paskaties otro spēli. Jā, nu, bet... Kristapam tas, kad viņš sāk driblēt pār centram, tā jau paliek pa normas. Viņam šitas bija tāds sportskolas metiens, jā, tāds, jā. Nu, tādās jaunatnes sportskolas, jā, bet pat Karmelo smiekli nāk, jā. Bet labs metiens nekad nepazūd, jā. Paskaties ātrē. Viņam ir trīs soļi, viņš ir jau pie danka robežas. Nē, šito maču skatījos arī laivā, un tieši es... Ko es secināju? Secināju, ka viņam ir baigā pārliecība palikusi ar bumbu. Nu, ka viņš ar bumbu ir palicis pārliecinošāks. Drošs. Jā, drošāks. Jā, tad tas nozīmē, ka tas vasaras darbs, ko viņš ir ielicis, pa ko te viss smējās, kur viņa muskuļ, kur viņš ir uzkačājies, ir nav jākačājās. Jā. Ir jātrenējās. Un jātrenējās ir pareizi. Kāda atziņa? Nē, nu tieši ar bumbu, tas viss... Mēs redzam, kā labākais MVP Kerijs, kā viņš trenējās. Ar divām bumbām visu laiku viņam ir tās tehnoloģijas, tā bumba pārvaldīšana, viss tā treniņa tehnika. Jā, tas viss... Kristaps jau to darīs. Tā kā, nu, tur jau ir tendence uz to, ka tie gariem jāsāk... Viņš jau to modu tagad jauni pacels NBA. Gariem jāsāki driblēt un spēlēt kā mazajiem. Jā.
Un ko tad darīs šitie lielie teļi? Viņi nemāk ne mest, ne driblēt. Ja? Lielie teļi, lielie teļi. Tu tā kā no dzīvnieku fermas valdi iznāc. Lielie teļi. Bet ir prieks par mūsējiem un Dāvis Bertāns šo prieku. Veči, Dāvis Bertāns šo prieku tikai papildina un izkrāso. Pirmie gūtie punkti NB. Kāda kustība? Labs mūvs. Kāds mūvs? Vasarā ir darbojies. Kā saka latvieši? Un Enzelīns, kāds mūvs? Un ieku visu bariņš ar Golden State Warriors brigādu, sākot no Jurantam, beidzot ar Karī. Nē, nesaka, kas ir Dāvim svarīgi? Svarīgi ir maz, nu, to laiku labi izmantot. Pašlaik viņš labi izmanto. Viņš iznāk un iemet visus metienus. Teiksim, un vēl kāda tendence San Antonio ir vismaz pēc šonakt spēles, ko mēs redzējām, ka izbraukumā otrais sastāvs spēlē vairāk. Mājās viņš dod līderiem vairāk, tiem ne. Un otrs, es domāju, nu, tā uzticība. Jā? Ja viņš sāks tā spēlēt, viņš dabūs... Pēdējo sekmeņš metiens. Tas, ko no Dāvi gaida, noteikti gaida, to viņš var izdarīt. Mēs varam parādīt fragmentiņu. 1,5 vai cik tur ir palikuši. Hops, piespēle, metiens Bertāns. Viss. Čau, izņem. Nē, kas man patīk NBA, ka vienalga kuru momentu, viņi vienalga pa kuru momentu viņi kaifo visu. Paskaties, kāda punkta. Nu, vienkārši nu, tā metiens, ja, bet kāda tur atmosfēra apkārt uzreiz. Visi tā žurnālisti uzreiz par to metienu prasa. Nu, tā, nu, tur ir tā basketbola, nu, tur dzīvo viss basketbola. Mums Latvijā, piemēram, kaut kādu momentu daudz, nu, tur, nu normāls metiens, nu, normāls. A, tur ir pa katru momentu kaifo, un tas ir baigi svarīgi. Tas iedod baigo tev tādu morālo... Redz, Valdi. Kā lai palīdz Valdim? Basketbola Latvijā visi prot spēlēt. Jā. AMB tikai mācās. Tur tikai mācās. Jā. Tāpēc viņi arī kaifo šobrīd. Mēs esam izkaifojuši. Nē, man patīk tā Amerikā, tā, nu, ka tur spēlēt ir ļoti patīk. Jā. Nu, līdzvaršanas kultūra. Jā, nu, tur ir ļoti augsts, tāpēc. Pasties moments un kā tur ir. Nu, bet tas ir biznesa, Valdi. Nu, ne tikai biznesa, tā ir viņiem kultūra. Kas ne tikai? Tur ir tikai biznesa. Labi. Eiropā kas tad ir? Arī biznesa, protams. Eiropā basketbols nav biznesa. Tu uzskati, ka nav? Nav. Tā ir, zinu, labdarība. Un ja nu es tev tagad reklamu parādītu? Tu? Tas arī ir biznes. Vienalga. Mums ir jārāda. Mums ir jārāda. Mēs rādam. Lūdzu, reklāmīt.